1918. gada 18. novembrī divināta Latvijas valsts. Šajā pašā gadā dzimis arī vecākais mūsu stāsta varonis Jānis Arais. Savās atmiņās par Otrā pasaules kara laikā piedzīvoto dalījās arī Ivans Verguns, Gunards Bēziņš, Leo Balodis un Zigrīda Balode, Mirdze Lībiete un Baiba Peciņa. Varu tikai apbrīnot to gara spēku un patriotismu, ko šajos cilvēkos bija izveidojusi 20. 30. Gadu Latvijas Republika. Lielākā daļa no viņiem nebija dzimuši bagātās ģimenēs, dzīve nebija bijusi viegla arī pirms kara. Taču viņos tika ieaudzināta pašapziņa, kultūras mīlestība, mērķtiecība. Karš tam pievienoja spītību, sīkstumu un patstāvību. Viņi mācēja būt brīvi un atbildīgi. Manuprāt, daudziem mūsdienu jauniešiem pietrūkst šī rakstura stingrība. Vai mums, ar mūsu līdzšinējo pieredzi, būtu pieticis spēka tam visam iziet cauri un palikt cilvēcīgiem? Gada 23. augustā PSRS un Vācija noslēdza Molotova-Ribbentropa paktu, sadalot Eiropu divās daļās. Nu, 39. gadā jau kaut kas vilmoja gaisā, jā. Es atceros pie tevu, sanācu kopā dombrieži un bezprietā. Labāk pie Krievu nekā pie vāciešu, vai ne? Vācieci gudrās, Krievs ir dumāks. Mēs to Krievu kaut kā apmānīsim, vai ne? 1940. Gads Latvijā atnesa pārmaiņas, kuras Jānis Arais piedzīvoja, atrodoties Latvijas armijas obligātā kara dienesta vasaras nometnes apmācībās. Pienāca 17. jūnijas. Izdala kaujas munīciju. Nometne izsludina ārkārtējo stāvokli. Mēs nezinājām, ka Rīgā jau ir iebraukuši tanki. Pirmās bumbas jau krita uz staciju. Ne? Priekšā bija tās liepni, tā alēja. Tad cilvēku zarnas viss karājās zemē. Tad pirmās ievaņotās vedām uz to Valmēras slimnici. Ne? Daži lietpratēji šodien saka tā, kāpēc nepretojās ar ieročiem. Kāpēc? Nu, gluži vienkārši tāpēc, ka tas bija pilnīgi bezjēdzīgi. Nebija, kur fronti izveidot, kur. Aiz muguras pēc līguma jau bija sarkanarmijas bāzes pie Ventspils Liepājas. Pa Daugavpils šoseju iebrauca tās bruņotās tanku vienības. Kāda tur vairs jēga pretoties? Brāli iesauca sarkanu armiju, man brāli. Ne? Un kad ienāca vācieši, vācieši atkal man iesauca tādī vācu armiju. Tiek izsūtītas tā saucamās Antrbefēl, tādas pavēles. Un tur ir uzrakstīts, jums jāierodās tur un tur un tur, pretošanas gadījumā jūs tiksit stingri sodīts. Savukārt Leo Balodim sanāca karot abās pusēs. 1943. gada 12. maijā viņi iesauca Vācu armijā. Bet 1944. gada rudenī Leo pārpratumu pēc nonāca padomju armijā. Man iesauca tepat tās Nītaurē. Es paprasīju Vācu armijas tiem priekšniekiem. Nu, tepat Līga, te 12 km viens svētdienas. Jāiet projām, gribētu no vecākiem atvadīties. Dabūj, kā tur problēma, tikai vakarā es apakaļ. Es atbraucu mājā, mammīt uztais pusdienas, pāteres mīlē iemestam, vienmēr bija šņabuks mājā iedzērām. Nu nāk vakar pus, nu labi, mīļē, es braukšu pram. Pāteris saka, zini, dēls, nu kur tu vakarā daudzīsies pa tums? Nav ko akstīties.
izgulēsimies, atpūtīsimies, no rītā, no rīta davai. No rīta ceļa uz augšā, Krievas iekšā. Tūlīt tās bija aicinājums arī otru dienu. Komendantūra jāiet, jāpiesakās tādiem, kas ir atbēguši vai kur vai ko. Leo stāsts ir apbrīnojams ar to, ka cilvēks var iziet karu, nevienu nenogalinot. Pirms iešanas uzbrukumā vienmēr devu 100 gram, 200 gram dūšu uztaisīšanai, lai var tīk rikšot un šaut. Nu, es kā divu pudelšņā bizdieru gan, bet šā vēdies kāds nebija. Šis vīrs nevis akli klausīja pavēlēm, bet apzinājās, ka pretinieka frontē karo brālis, kuru var nošaut. Nu, kā es šaušu uz brāli, saprotiet? Brālis, es zinu, ka deviņā pusē kā es šaušu tur. Es vairāk tā uz dullogu. Šis patiešām ir īsts veiksmes stāsts gan Leo, gan viņa sievai. Tas nav vienkārši – izkaroties abās frontes pusēs un atgriezties. Tāpat sievai – pabūt trimdā, arī atgriezties mājās un abiem kopā nodzīvot līdz sirmam vecumam. 1941. gadā, kad sākās karš, Leo sieva Zigrīda atradās Asaros, Jūrmalā, pionieru nometnē. Sākās karš un to pašu evakuēja to. Sākās karš un tā viņš aiziet prom. Evakuēja to nometni. Tatārijas republikā tur iztaisīja pilnu tādu latviešu nometni, bērnu nometni, vai ne, evakuēto. Un tur latviešu skola ar tur bija. Tā kā tur bija 8. klase, 7. klase, 6. klase. Nu, cik tam man bija? 13. Jā. Sāk atbrīvot Latvijas teritoriju, tad vecākos organizēja tā kā braukšanai uz Latviju, vai ne? Nu. Interviju laikā uzzinājām, cik dažādi bija bērnu likteņi 2. pasaules kara laikā. Zigrīda kara laiku pavadīja Tatārijā, kur viņai pievienojās māte. Bet baibas pēc viņas vecākus aizsūtīja uz Sibīriju. Viņai tajā laikā bija 2 gadi. Viņi abi bija ārsti. Tēvs bija plaušu ķirurgs un strādāja Tērvetes sanatorijā. Un mamma bija bērnārste, bērnu slimnīcā Rīgā. Tanī nedēļas nogalē mammai bija dežūra slimnīcā. Un tēvs bija pie mums Tērvetē, bet viņš saņēma tādu telefonu zvanu, ka viņam ir tūlīt jābrauc uz slimnīcu, laikam tā bija pirmā slimnīca, un jāoperē. Un tā viņš arī devās tūlīt uz Rīgu un izrādījās, ka tāda operācija nemaz nav paredzēta. Ar mammu kopā viņš aizgāja uz bērnu slimnīcu, un tur tad arī ienāca tie čekisti un aizved uz staciju, un mēs palikām Tērvetē. Kara beigās Baiba kopā ar radiem devās trimdā. 44. Gadā mēs ar Juri bijām pie tēva māsas, viņas ģimene, un kopā ar viņiem izbraucām bēgļu gaitās no Ventspils. Tie bija vārds armijas kuģi, kas veda ievainotos no frontes, evakuēja uz Vāciju atpakaļ, un ja palika vietas uz tiem kuģiem, tad viņi tik daudz atkal bēgļus ņēma līdzi, jo gan Liepāja, gan Ventspils jau bija pārpildīts bēgļiem, kas gaidīja kādu izdevību, un cilvēki raudāja, un nebija jau pieaugušie, jau nebija priecīgi, jo tas bija pēdējais skats uz Latviju, un tad visi ļoti viens otram sauca, lai nāk skatās, un tas bija pēdējais skats, kaut gan visi jau bijām pārliecināti, kad nekāda trimda jau tas nebija, kur mēs braucām. Mēs tikai braucām gabaliņu tālāk uz pāris mēnešiem. Viss tā trimda izvērsās nevis pāris mēneši, bet 50 gadu. Arī Gunārda Bērziņa vecāki kara beigās devās bēgļu gaitās, un Gunārds to uzzināja tikai pēc atgriešanās Latvijā. Izrādās, ka man vecāki bija emigrējuši uz Vāciju,
Man Rīgā vecākvārs nebija, jā. 19 gadu vecumā izmest. Tā kā tu stāvi. Un tev vecākvārs nav. Mirdzes Lībietes stāstījums ļāva ieskatīties dzīvē Latvijā kara laikā. Ienāca Vācu armija un daudz kas izmainījās. Un tad tēvs pārcēlās. Tu pat netā no Rencēniem bija Baložmuiža. Mēs dzīvojām tur un tēvs gāja par kuļmašīnas mašinistu. Un Vācu laiks jau bija ļoti, ļoti tomēr grūts, tāpēc, ka viss bija taču uz kartiņām. Mēs neko nezinājām, tādas dziļākas problēmas. Braukāja tās kara mašīnas, mums apmēram pāri kilometru līdz skolai. Vienmēr aicināja, lai kāp uz tām durvīm, ne jau iekšā kabīnē, pat pavēda kādu gabaliņu, runāja. Mēs bērniem mācījāmies vācīski runāt. Un 6. aprilī pēkšņi pateica, ka skola beidzas. Ne mums bija izlaiduma, ne mums bija izlaiduma balle. Jo vajadzēja vāciešiem lazareti skolā iekārtot. Nāca jau, dzirdēja jau trokšņus un zinājām, ka Krievu armija tuvojas un vācieši. Jo visu jau to iepriekš, to vasaru, pēdējo vasaru jau, kad es biju beigusi, visu vasaru klīda bēgļu straumis no Valkas, no Alūksnes, no tās puses nemitīgi. Sākumā jau latvieši visā visumā par to vācu ienākšanu bija tā labvēlīgi noskaņota. Tāda īpaša pretestība nekur neparādījās. Un tad jau tajā 43. Gadā, kad jau nu bija jau karš sevi parādījis, tad jau gan jau tādi domīgi palika, saprotot, ka tas jau nav nekāda tenisa spēle, tas ir karš. Gada 8. maijā Vācija padevās un karš beidzās. Sabiedrotie svinēja uzvaras dienu. Te brīdī, ka beidzās karš, kā paziņoja par radio slimnicā, te kliedz brēc, es bļāvu līdz, tāpēc, ka slavu Bogu, nu, ja karš beidzies, nebūs, nu, būt kaut kam rakstīs ārā, taisies, drīz jau rakstīt ārā. Bet nebūs vairāk jāidus rondus, ka šaušana nebūs, varēs mērīgi dzīvot. Beidzoties otrajam pasaules karam, 1945. Gada rudenī Latvijā bija vairs tikai 1,4 miljonu iedzīvotāji. 6 gadu laikā Latvija zaudēja 600 tūkstošus, ja 1/3 iedzīvotāji, kuri bija krituši karā, izsūtīti, nošauti vai devušies trimdā. Ko es te mocījot par sapņiem, kad nāk šitie te vācieši, nāk atpakaļ, ko es te nemocījot par sapņiem? Nonāca Ķīlē. Tur bija tā klusāk tā nometnes dzīve. Tur nebija tik daudz tie pasākumi kā tādās vietās kā Virtsburgā un Eslingenā, Augsburgā. Tur bija, tas ir Dienvidu Vācijā, tur bija amerikāņu zonā. Tur bija ļoti daudz latviešu vienvietu. Un tad organizēja visi iespējamos teātrus. Es zinu, ka Ķīlē viņi brauca ar izbraukumos. Tādu jaunību neesmu redzējis. Tikai viens sūrs darbs, grūts. Pēc tam šitais pats nolaidētais karš, kas viss samal. Karš atstāja ļoti maz izvēles iespēju, un tāpēc mūsu varoņi izvēlējās vissvarīgāko. Ivans palīdzēja un ārstēja, Leo nešāva uz bijušajiem karabiedriem, Mirdze par katru cenu centās iegūt labu izglītību, un viņus visus vienoja rūpes par savu ģimeni. Un filmējot, mēs redzējām un jutām, ka dzimtenes mīlestība viņos nenomira ne represiju laikā, ne garajos padomju gados. Pirmkārt, mugurkaulšana. Pastāvēt par sevi, pastāvēt par savu Latviju, par savu tautu, zināt savas senču saknes, jā, domāt par viņām visavane.
Gunārda Bērziņa skolu ir izgājuši 500 cēsu zēni un meitenes, kuri ir bijuši pie viņa gaidās un skautos. Man viens puikas ej uz veikalu, onkuli tiedot saldējumam naudu. Esat labi? Es tevi iedošu to 40 centiem. Jā, bet lūdzu noskait man Latvijas himnu. Viss tā klasē nemāk Latvijas himnu, piedod man. Es piespied to puiku iemācīties himnu pa trijām dienām un iedevu saldējumam naudu. Ar darba tikumu un dabas skaistumu novērtēšanu Gunārds ir mācījis viņiem patriotismu un turpina to darīt arī šodien. Mēs esam savā zemē. Mēs esam savu zemes patriotismu.